Arī Eiropas Savienības amatpersonas neslēp savas bažas par samitā pārunāto. Eiropa tāpēc arvien vairāk meklē sabiedrotos citviet pasaulē. Šodien parakstīts brīvās tirdzniecības līgums starp Eiropas Savienību un Japānu, kas atceļ 99% muitas tarifu starp abām valstīm. Tas ir plašākais brīvās tirdzniecības līgums, kādu Eiropas Savienība līdz šim noslēgusi. Eiropas komisija lēš, ka Eiropas pārtikas produktu eksports varētu pieaugt pat par 180%, jo līguma rezultātā tiks atcelti tarifi sieram, vīnam un cūgaļai. Taču ieguvumi nav tikai ekonomiski. Eiropadomes prezidents Donalds Tusks norāda, ka līgums dod arī politisku signālu. Tā ir gaisma pieaugušajā tumsā, kas valda starptautiskajā politikā. Mēs sūtam skaidru vēsti, ka uz mums var paļauties. Mēs esam prognozējami un atbildīgi. Gan Japāna, gan ES. Un turpināsim aizstāvēt starptautisko kārtību, kas balstīt noteikumus. Brīvībā un saprātā. Un šī politiskā dimensija šodien ir vēl skaidrāka nekā pirms diviem mēnešiem. Esmu pārliecināts, ka saprotat, ko ar to domāju. Pēc tirdzniecības līguma ar Japānu noslēgšanas arī Latvijas uzņēmumiem paveras jaunas eksporta iespējas, tā uzskata ārlietu ministrijā. Pēc Latvijas investīciju un attīstības aģentūras datiem 2016. Gadā Japāna bija Latvijas 33. Nozīmīgākais eksporta un 39. Nozīmīgākais importa partneris. Jau vairākus gadus Latvijas un Japānas tirdzniecības bilance ir pozitīva. Mēs eksportējam uz Japānu vairāk nekā importējam no šīs valsts. Turklāt gan importa, gan eksporta apjoma pieaug, un pērn uz Japānu esam veduši preces par 49 miljoniem eiro, bet no Japānas ieveduši par 22 miljoniem eiro. Nozīmīgākā prece, ko vedam uz Japānu, ir dažādi koka materiāli. Tie uz uzlecošā saules zem pērn ceļojuši 25,4 miljonu eiro vērtībā. Tad seko optiskās ierīces un aparāti un trešajā vietā minerālie produkti. Savukārt, no Japānas uz Latviju visvairāk ieveda dažādus transporta līdzekļus pērn 6,5 miljonu eiro vērtībā. Otrajā vietā kaučuks un tā izstrādājumi, bet trešā nozīmīgākā no Japānas uz Latviju ievesto preču grupa pērngad bijuši dažādi mehānismi un ierīces.